Šodien aiz loga jau novembris, tomēr Latvija vēl nav sagaidījusi savu pirmo sniegu. Daudz par to nemaz nebēdā, tomēr citiem īpaši ziemas sporta veidu cienītājiem tas īpaši prieku nesagādā. Lai nodrošinātu pirmos treniņus sniegā, Siguldā slēpotājiem atvērta Austrumeiropā pirmā saldētā distanču slēpošanas trase, kur izbūvēta jaunajā sporta un aktīvās atpūtas centra teritorijā. Jau vairākas dienas jau siguldieši slēpo un slēpos pagājušā gada sniega, ko ir uzdevies uzklāt uz uzsaldētas mākslīgās saldējumās distanču slēpošanas trases, kas ir mūsu projekta, sasniegtā projekta rezultāts. Un tiešām šobrīd var slēpot Siguldā jau, ko var redzēt no rītiem, ka cilvēki tev un brīvdienās, ja tiešām bija daudz cilvēku un slēpoja visu. Kā stāsta slēpotājs un treneris Raivis Zīmelis, īpaši prieks par iespēju slēpot jaunajā trasē ir bērniem. Gatavi slēpot jau trasa ir jau nepilnu nedēļu un visi, protams, bija gaidījuši to pirmo sniegu. Protams, ka viņiem ir liels prieks, ja, kad mēs pirmīt braucām vēl ar roleriem, burtiski nedēļa atpakaļ un tagad jau uzreiz uz slēpēm. Un tās sajūtas, protams, ka ir savādākas. Un jo vasaras darbs arī tāds nogurdinošs vairāk un tagad tāds liels prieks par to, kad beidzot var tikt uz sniegu. Trases kopējais garums ir 1,25 km. Samtā saguma atrodas saldējušā sistēma, kas ļauj uzturēt sniega sagumu un ātrāk uzsākt distanču lepošanas sezonu vēl pirms dabīgā sniega, kā arī nodrošina tās nepārtrauktu darbību mainīgos laikapstākļos. Šobrīd zeme zem trases ir sasaldēta līdz mīnus 10 grādiem un noteikti novērojam, kā uzklātais sniega sagums pārdzīvos pirmās laikapstākļu maiņas. Šobrīd trasa ir uzklāta 700 metru garumā, un pat cik tas ir tikai pirmais pārbaudījuma laiks, tu kā būs, kā izdosies, kā uzvedās šī trase plus 10 grādos, kā uzvedās pēc ļoti lielas lietusgāzes, kāds bija pēdējās iepriekšējās dienas, lai saprastu, kā tas viss ir, kā tā saldējumā iekārta darbojās, cik sniegs aizies. Tas ir tas par iemestu, kāpēc šobrīd mēs neklājam visu tu 1,2 km garumā šo trasu. Šitas ir pēdējā gada sniegs, jā, jau uzbērts, nu, vēl ir kaut kāds rezervs, katrā gadījumā viņš nedaudz vairāk pakusīs, varēs piebērt to klāt. Ceram, kad šitas sniegs ar vēl kāds nedēļas saglabāsies, lai mēs tik tiešām jau, kad sakrīt, jau dabiskais sniegs, varam pāriet vienkārši dabisko un visu. Šāda veida trasa ir liels iegūms ne tikai siguldiešiem, bet arī visiem Latvijas iedzīvotājiem, kuriem ir interesi par slēpošanu un aktīvu brīvā laika pavadīšanu. Sigulda turpina iet pa ceļu, kas ir nolikts ar mēķi, ka Sigulda ir ziemas sporta veidu, olimpisko sporta veidu centrs. Dēļ piedāvājumu, kāds ir ar kamarīnu bobsleja trasi, ar distanču mākslīgo slēpošanas trasi. Tā ir viena lieta, otra lieta. Šī ir iespēja piedāvāt šajā biznesa laukumā, tieši sporta turismā, distanču slēpošanas šo iespēju ātrāk pa visiem pārējiem Baltijas valstīs un arī uz Eiropas pusi, ka skatāmies, tādas iespējas ir tikai jau Vācijā zem jumta. Tā atkal ir iespēja palielināt to turistu skaitu, kas Siguldā palielināsies, lai izbaudītu šīs ziemas aktivitātes, kad varbūt ziema kāda ziema arī nemaz neatnāks Latvijā. Distanču slēpošanas trase oficiāli tiks atklāta šo sestdienu, un kā pirmās to iemēģināt dosies topošās māmiņas no visas Latvijas, piedaloties bezmaksas grūtnieču slēpojumā. Jāpiebilst, ka trase būs pieejama visos gada laikos. To varēs izmantot, lai skrituļotu, nojotu un skrietu. Kā papildu iespēju sporta un aktīvās atpūtas centrā ir arī 30 metrus augsts kāpšanas aktivitāšu tornis, kas piedāvā vairāk nekā 20 aktivitātes un gigantisks šūpolis ar 7 metru brīvo krītienu un vairāk nekā 150 metru garu nobraucienu.